viens, divi, trīs, viens, divi, trīs, un tā visu pantiņu. Šis ir mirklis no aktiermākslas rudens akadēmijas meistarklasēm, kas kopš oktobra vidus notiek Gulbenes novadā, kur piesaistot Latvijā zināmus dažādu nozaru profesionāļus, tiek motivēti kolektīvu vadītāji un dalībnieki, pilnveidotas viņu zināšanas prasmes un paplašināts redzesloks. Šodien tā kā tiešām tāda pacilāta sajūta, tā kā gandrīz svētku diena, jo nu, gan ir atsākušies arī kolektīvu mēģinājumi, bet tas, ka tu uzņem ciemiņus, tas, protams, deva uzreiz tādu no rīta satraukumu. Brīnišķīgi. Ka mēs varam šodien tikties gan ar dziedātājiem, gan ar ansambļu vadītājiem, jo mēs jau vieni paši, cik ilgi mēs varam savā tajā zināšanā būt, mums tas ir vissvarīgākais, ka mēs varam padalīties kā vadītāji ar to, ko mēs daram, ar to, ko mēs ieceram, kas mums izdodas, kas neizdodas, kādas idejas. Es arī šeit sarunā ar dalībniekiem smēlos sev idejas, ko varētu vēl, un es ceru, ka arī tas mans pienesums bija rezultatīvs, ja būs rezultēsies nākotnē. Šāda apmaiņa un tāda pieredze, ko mēs gūstam, milzīga, neatsveram. Mēs saprotam, ka mēs neesam vieni, ka mēs ļoti daudz ko varam gūt, iemācīties, apmaiņoties arī ar repertuāru. Tie teorētiskie jautājumi, kuros es labprāt gribēju padalīties par kolektīvu veidošanu, par darbības mērķiem, principiem, par uzstāšanās iespējām, par koncertu programmu variācijām un varēšanām. Ir brīnišķīgi tas, kad vietēji amatieru mākslas kolektīvi var iegūt jaunas zināšanas, un šis ir atkal kultūras pārvaldes jauns feins projekts, kurš tiešām ir ļoti, ļoti vajadzīgs un vērtīgs. Šis ir tāds atkal unikāls veids, kā dabūt profesionāļus uz laukiem, jo nu pārsvarā tie ir rīdzinieki, kas atbrauc un pamāca, atgādina gan vadītājiem, gan kolektīvu dalībniekiem tās teorijas. Akcenti vokālajā darbā ar senioriem ir tikai viena no cikla meistarklasēm. Līdz te kustai gūta zināšanas par tautastērpu komplektēšanu, kustības lomu skatuves mākslā, gadskārtu svētkiem un citām tēmām, kas lieti noderēs turpmākajā kolektīvu darbā. Pēc etiķetes meistarklases vispār saņēmu 15 ēpastus ar paldies, paldies par to, it kā cik zināmas lietas, bet cik jauki to atkārtot, pēc koru iedziedāšanās meistarklases vēl 3 dienas pēc tam lektors arī pats rakstīja par to, ka vēl dzīvojot šīs meistarklases sajūtās, ja šī satikšanās ir notikusi neatkarīgi virtuāli vai klātienē, cilvēkiem ir bijis patiesa prieks un arī tās iegūtās zināšanas ļauj atkal domāt tālāk, darīt tālāk, jaunas sadarbības varbūt veidot. Kā stāsta Dārta Vilna, ik meistarklase apmeklējuši no 10 līdz 50 interesentu, tostarp uzņēmēju un potenciālie kolektīvu dalībnieki, kas liecina par šādu aktivitāšu nepieciešamību. Pandēmijā, kad nevaram likt tik ļoti uzsvaru uz pasākumiem, tad cenšamies likt uzsvaru uz profesionālo pilnveidi, kas ir gan kolektīviem, gan kultūras darbiniekiem. Rīkojam paši dažādas apmācības, piemēram, pavasarī apguvām tehniski video apstrādi, foto apstrādi, afišu veidošanu, kā arī iedvesmojam, aicinam arī mūsu cilvēkus piedalīties citu organizētajās apmācībās. Tad, jā, tāds pavasaris bija ļoti intensīvs un rudenī atkal atsākās šis intensīvais posms. Taču līdztek uz gandarījumam arī kāds sūrāks atzinums. Pandēmijas ietekme ir jūtama, jo ne tikai tas, kad ir zaļais režīms, bet arī runājot ar cilvēkiem, viņi paši atzīst, kad viņi ir iesēdējušies mājās, no mājām viņi ārā kustēties vairs negrib, kā arī tiešām ir bail no šiem sociālajiem kontaktiem tieši šīs slimības kontekstā. Bet atkal ir tā otra daļa, kuri tver visu, ko viņiem piedāvā, viņi to vien grib kā izrauties no mājas. Mums fantastiski vadītāji mums ir noveicies, ja mēs nevaram satikties tajreizī, tad mēs tāpat ciešamies, gaidām un darām tad, kad var. Nav jau jēga nekāda dīkt. Visi kārtībā. Būs labi. Jāpiebilst, ka meistarklases organizē Gulbenes novada kultūras pārvalde. Projekts guvis atbalstu Vidzemes plānošanas reģiona izsludinātajā kultūras projektu konkursā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RET TV.